Tā, paskastīties un pie veikaliem saliku. Pie visiem afišu stabiem un mājas stūriem ir. Tā, pie pasta. Jā. Sabiedriskā tualetē. Uz durvīm ir. Kur tad vēl varētu? O, uz alejas ozoliem. Tas ir stiprs koks. Un tas man palīdzēs uzvarēt. Darbā. Kas tu tā? Un tava sirdsapziņa. Sveiks! Vācies prom, citādi vietējās prača vecens. Pateiks manai sievai, ka es tev visādām padibenēm vazājos. Nu, ko tu tik skarbi? Tu taču pats mani pamodināji, kad gatavojies kandidēt vēlēšanām. Labi, Dievs palīdzi mani. Huja! Tieši viņš bija tas, kurš man atsūtīja. Un vispār, kāpēc tu tā uztraucies? Mani jau vari redzēt tikai tu, pārējie mani neredz. Nu, liek taču mieru kokiem. Labāk ejam. Es tev palīdzēšu un pastāstīšu, kā tās lietas darāmas. Tu ilgi man vēl vazāsies pakaļ. Huja! Sirdsapziņa cilvēkam vienmēr ir noderīga. Un tu vēl redzēsi, kā es tev palīdzēšu. Paskaties, reku sieviete nes smagas somas, aizēj taču palīdzi viņai. Dabūsi plusiņu. Nevar pārēt pāri ielai. Aizēj palīdzi, dabūsi divus plusiņus no viņa vecākiem. Kā tas čalītis mokās ar to moci. Nu nebūs tur nekā. A ko man darīt? Nu kā ko darīt? Ej un parādi, kā ir jādara.
tā sieviete mokās ar to govi, viņa cīnās un nevar pārvest pāri ceļam. Aizēj, palīdzi, plusiņš būs tavējams. Vieni vareni malači. Šodien ir tik labi pastrādāts. Es jūtu tādu gandarījumu. Laiks braukt uz mājām. Jā, mīļā. Halo? Mīļais, tev šodien būs brīvs brīsniņš. Nu, ieskriet vajag aptiekā. Vajag insektu zāles. Aptiekā? Odi? Nu, ne jau odiem. Mājās ir tāds briesmīgs insekts. Žurku zāles? Jā, droši. Ņem visstiprākās žurku zāles. Labi. Es tevi gaidu. Labi, atā, pučiņas. Labdien, mācītāja kungs. Dieva svētība, mans dēls. Vai esat sadomājis paslimot uz vēlēšanas laiku? Nē, mēs laicīgi gatavojamies Aglonas svētceļojumam. Un kā tu šī ziedīte var palīdzēt svētam tēvam? Ne visiem ir ērti apavi. Šī ziede dziedēs mūsu kājas. Bet mūsu lūkšana un dziedāšana svētīs to kungu un dziedināsim mūsu savas dvēseles. Bet mums draudze ir liela, svētceļnieku daudz, līdz ar to katru nedēļu nopērku vienu tūbiņu. Taktiski izstrādāts plāns, bet varbūt mēs ar savu partiju jums varam palīdzēt un nopirkt apavus jūsu ceļojumam. Jūs gan esat dieva cilvēks, tik nesautīgs. Ei, nu ziniet, roku roku mazgā. Jūs palīdziet man, es palīdzu jums. Jā, kas man jādara, mans dēls? Paklau svētais tēvs. Paslavējiet mani kā sponsoru un aiciniet par mani balsot. Krustiņu man un lūdzu, balsojiet par mani. Nu, šo lietu var apdomāt, mans dēls. Nu, labi, nāciet vakarā pie manis uz vakariņām un līdzi paņemiet jūsu svētceļnieku apavu izmērus. Labi. Es ar mieru, mans dēls. Tad līdz vakaram. Līdz vakaram gan. Kāju izmēru sarakstus. Kreiso vai labo? Acīm redzot labo. Esmu mājās. Nu tad beidzot,
Visu dienu bija prom. Sieviņa vēlēšanās tuvojās, jāvāc balsis. Un kas tur tās pa svamā laukā? O, kas tad tur? Atbrauc pie savējiem? Pēc vēl vieniem ragiem? Tev arī labdien, mīļais svaini. Šīs ir vispār mana tev mājas arī. Un es arī drīkstu atbraukt ciemos pie savas māsas, kaut reizi gadā. Atkal tā riebīgā sievas māsa no Rīgas. Ignorē viņu. Nē, vēl labāk iekod viņai. Nu, beidziet taču ķildoties. Man vīrs ir ļoti labs un gādīgs. Apgādnieks atradies. Tāds siltas vietas tīkotājs vien tu esi. Iegātnis. Jā, apgādnieks. Jau 25 gadus esam kopā. Un ko tad tu? Kā olaifam grāmatu vai esi sasniegusi? Vīrs tāpat aizlaidās pie jaunākas un laipnākas. Nejaucies manā dzīvē. Tu pirmā sāki. Sieviņ, ja tikšu par deputātu, es rūpēšos, lai tiktu atbalstīta tava ideja par lauku spā. Paldies, mīļais. Čūska tāda. Elle, katls viņai ir garantēts. Man bija tik daudz darba, ka es aizmirstu pajautāt, kā tad tavam draugam Porziņģim vieta to ceļgā. Viss kārtībā. Nosūtīju ar DPD kurjeru savas zālītes, saņēmis. Vakardien sazūmojām, mantras skaitījām. Viņš visu pēc manas instrukcijas darīja. Šodien atzvanīja ideāli. Viss ir pilnīgā kārtībā. Reci gudra mana sieva. Pašam slavenam basketbolistam zālītes piegādā. Nevis tu kā olēfarm ar savu ķīmiju visus indē. Bēti, mamma teica, ka šodien ieradīsies Valtakungs. Kāpēc? Arī saistīts ar vēlēšanām. Es mazliet uztraucos. Tomēr tāds cienījams kungs. Varbūt viņš mājās sēd vispār no apzeltītiem traukiem. Nekas, pārdzīvosim šitos laikus. Jūs zināt, cik viņam liela auditorija, cik mēs krustiņus savāksim. Tēt, es varu nopļaut zāli? Nē, tev nav 14 gadu. Un smagais trimmeris taču tev nebūs paceļams. Vīriņ, ko mēs Valtakungam galdā liksim? Viņš ir normāls recis, nav nekāds veģetārietis. Ko uztaisīs, to ēdīs. Tas tā kā bija akmens manā dārziņā. Labi, iešu kaut ko pagatavot. Un tu? Tu paliksi sēdēt? Vai varbūt tomēr nāksi palīgā? Radinieki, atbrauc reizi gadā, un tad tagad tēlo, ka dikti viņi strādājot. Nu, paskat, nu. Dēlam 14 gadu viņš nevarēja reiz to zāli nopļaut, saudzis visu to kā tādu pļavā. Nu, kur jūs palikāt ar tām krūzītēm un paliknīšiem? Nu, ātrāk, Valtakungs tūlīt būs klāt. Aizskrienu dēls vēl pēc krūzes ar bērzu sulām. Meita, saliec nu krūzītes virs uz krīzes. Dēliņ, aizēj sameklē, kur tētis. Lai jau nāk taču laicīgi pie galda. Valtakungs tūlīt, kuru katru brīdi būs klāt. Sēdies, vīrs, sēdies. Tu taču šodien tā piekusis tās priekšvēlēšanu kampaņa nav jau joka lieta. Taisnība gan. Nebā laicīt, palaicīt. Partijas priekšsēdētāja. Diez ar kādu darīšanu. Visi prom. Prom.
Atvedu vēl materiālus. Jāstrādā. Kādus materiālus? Es vēl šitos pašus neesmu izmantojis. Ko tad tu dari? Strādāju. Oh, interesanti gan. Vai gas viedros vajag pūlēties? Mm-hmm. Mācīt jau visi ir gudri. Pati tik braukā apkārt. Es daru. Par maz. Vajag darīt vairāk. Vajag sociālajos tīklos atbildēt uz negatīvajiem komentāriem. Vajag aģitēt, vajag pārliecināt, vajag solīt. Galu galā mums ir jābūt pirmajiem. Mums ir jābūt pašā augšā. Pati tik kā perenīca sēž uz zolām. Ar citu rokām grib pie silta katla tikt. Esmu ievadījis sarunas uz draudzes mācītāju. Ja finansāli palīdzēsim, būs vēlētāji atbalsts. Nu tad dari. Ir ļoti daudz vēl ko darīt. Ir jāizlīmē lūk šie aģitācijas materiāli un galvenais jāizdala avīzes. Bet es jau nolīmēju visas iespējamās vietās. Nu vai man jāsaka, tad līmē tas neiespējamās vietās. Paskaties pagastā koku pilns. Visus, kad aprīmēsi, tad arī būs rezultāts. Labi, labi. Zaļā slieka. Un tagad tā, ja kas vajadzīgs, zvani. Man vairāk nav laika. Tas jādara, jādara. Bērni, sieva, šurpu. Un ko tu tur esi izgulnesies? Tā kā čūska, velcies augšā, arī palīdzēsi. Kas noticis? Ko tētis tā koigā? Kas ir mīļais? Tā, mums šitie viss būs jālīmē. Un visi jūs man palīdzēsiet. Man 12. Klasē eksāmeni. Un vispār man kauns iesaistīties šajā balsu zvejošanas komēdijā. Kad tikšu deputātos nebūs kauns? Tu esi saraksta vidū, mazas izredzes. Krustiņš, tā ir mana loterija. Biļete uz deputātu krēslu. Ir nu gan lauku pāķa traģēdija. Citi ir dalījuši banānus un alkoholu. Tā ir tāda uzpirkšana. Varētu palīdzēt vientuļajām mātēm. Tām jau nu laukos ir ļoti grūta dzīve. Mēs ar brāli varētu viņām palīdzēt sakraut malku. Es labāk apļauju zāli viņu pagalmā. Beigās nofečēsimies ar vēlēšanu sarakstu rokās un tad soctīklos iekšā. Jā, es varētu savas ārstnieciskās tēļas izplatīt. Un uz katras virsū nav aptēlu. Uzreiz būs laba reklāma. Es tur vispār kuļat tukšu saunus. Mīļā tauta, savācamies. Valta kungs ir ārkārtīgi svarīgs. Jo viņš man var dabūt ļoti daudz krustu. Tētiņš nav no apbedīšanas biroja. Dēliņ, ko runā lieku, ej uz vēl tātrātru kveku ar garākām piedruknēm, tomēr cienījams viesis. Un tu meita arī kaut ko prātīgāku, un to kliedzošo kosmētiku jau arī novāc. Nesapratīs, Valta kungs, nesapratīs. Bet tas ir mans stils. Neizrunājies. Ko jūs vispār cepaties? Varētu domāt, ka pie jums prezidents brauc. Un kas tad tam bērnam vainas, nu? Viss saskaņots, gan dizains, gan tērps. Man es domāju, ka tu mierīgi vari doties pēc 12. Klases uz augstskolu. Vismaz mana svētība tev ir pavisam droši. Ko tu vispār saproti? Meita nav ko klausīties. Ātri to savu kosmētiku nos. Tomēr cienījams viesis. Un ko tu sēdi? Savāc savu deķi. Tu deķis traucē, ja? Traucē. Sveicināti, mani bērni! Sveicināti! Nāciet sēdieties, to maisu es paņemšu. Ja? Jā, bet ļoti svarīgi. Tas ir tas, ko jūs prasījāt. Tie ir mani visi draudzes locekļi sveicinieku kājas izmēri. Visiem ņēmu, kā jūs teiciet, labo kāju. Jā, labo, apavi, jā, kā prasījā. Nē, nu kā
baznīcas kungam ir apģērbs. Paskaties, viss apspīlēts. Pasaule tiešām iet uz otru galu. Atstiepis apavus. Tagad tev viņi būtu jāšķiro, cik tad tev ilgi būs ar viņiem jānoņemās. Jā, darba daudz. Jā, jā, mans dēls, ņemiet par labu, es ļoti centos. Paskat, kurā vietā apstājušās viņai acis. Man kauns. Čenājieties, mācītāji kungs. Paldies, mans dēls, paldies. Tā ir mana sievas māsa Maija. Ciemos atbraukusi. Vai tad jūs ar Maiju divatā vien mājās? Nu, ir mēsli. Viņš domā, ka Maija ir tava mīļākā. Ātri sauc sievu un bērnus. Deputātam tikumība taču ir pirmajā vietā. Virtuvē. Es pasaukšu. Nē, nē, mans dēls, es tik pajautāju. Labvakar, Valta kungs. Labvakar. Oho, kāds jums neraksturīgs šodien apģērbs? Jā, bet es tak trenēju svētceļojumu uz Aglonu. Man tak jāuztrenē muskuļi, kā sacīt jāsaka, jo garš ceļš priekšā ar draudzi. Jā. Labi, labi, jūs te runājaties. Man tomēr virtuvē daudz darāmā. Nu, ko tā rīdzinēcne sēž un laizās ap to mācītāju kā pļava sērce? Triec viņu projām. Paldies, Maija. Mēs tagad iztiksim bez tevīm. Lūdzēju uz virtuvīti pie manas kundzes. Kā lūdzes traucēju? Paldies, bet es ceru, ka apavi ir pareizi sagādāti, ja? Varbūt mēs varam jums sagādāt arī dzeramo ūdeni jūsu ceļojumam. Varbūt nosponsorēt kādas cepures, lai nedabūtu saules dūrienu. Jā, paldies, tas būtu ļoti jauki no jūsu puses, mans dēls. Un lūdzu atvainojiet par mūsu rīdzinieci. Tā gadās ar tiem radiem. Jā, tā gadās, bet es aizlūkšu par viņu. Esiet drošs, mans dēls. Paldies, tās. Nu gan ir foršs draugs. Tu izjauc visu darījumu. Ko tu viņam izdarīji? Kādu darījumu? Ar mācītāju padaiskojies. Tagad tavu vietu ellē garantēta. Kā es varēju zināt, ka tas ir mācītājs? Tādā paskatā. Esi tēvu mājās un nezinu, kas ir mācītājs. Bet vīrietis tīri neko. Sveikiņi jūs mājās! Kas jums noticis? Mācītājs bija iebraucis, kāpēc? Aizskrēja, kā negaiss. Bet nu kāds mirējis jūsu mājā? Varu sveci paturēt? Es tak mācītājiem labā roka, baznīcu pieskatu. Pie mums viss kārtībā. Paldies Dievam, ka jūs visi dzīvi. Sādāk jau mūsu blagastāvam neko labu nedzird. Vecie krīt kā mušas, bērni vietā nedzimst. Nu nav taču tās jaunatnes. Nav taisnība, gribēšanu vajag mīlēties. Nav! Aptiekas arī piedāvā līdzekļus tikai, lai bērnu nebūtu. Tādi laiki, politika un plānošana visur. Kāda plānošana? Nu, tad tie deputāti kā unubars būtu mani piešprices laiduši. Valstī viss būtu kā uz līniāla. Ceļi, gludi kā galds. Veikalos tikai Latvijas prece. Un katrā ģimenē obligāti 5 bērnus. Rīga būtu miests. Ideāli. Un kā tad tu piespiedīsi tos bērnus radīt? Kā Ķīnā, ar likumu. Tik jums apgrieztā kārtībā. Kā nav 5 gabali? Valsts pabalstus nost. Abus cietumā, lai pasēž un pārdomā savu rīcību. Vēl es pieņemtu vienu likumu. Katru piekdienu balles, sestdien pasākumi, svētdien baznīca. Ar cilvēkiem ir prieks par kopā būšanu. Oho, tev jau vesela attīstības programma. Varbūt dibinās savu partiju? Nu, nē. Man Dievs tuvāks par politiku.
bet sirds sāp. Jāņi nāk. Ne, nu, nevar norganizēt. Tādus kārtīgus, nu, tautas svētkus. Tik tiešām tam organizētājam es vēlēšanu biļetenā, nu, 10 krustiņus ievilktu. Nu, ja jums viss ir labi, nu, tad es iešu. Viss problēmas tirzājot. Drūmas domas nāk galvā. Iešu savās lūkšanās ar Dievu parunā. 5 minūšu laikā pilna pagalma pierunā. Nu, ja sirds ir pilna, tad jau vārdi paši par muti kāp jārā. Jā, nu, daļēji jau viņa ir taisnība. Cilvēki ir piekusuši, vairs nemaz nevēlās kopā būt. Ai, iesim nu, ka nu pie miera. Rīts taču gudrāks par vakaru. Tad arī no rīta ar svaigu galvu piecelsimies, un tad arī spriedīsim par tavu aģitācijas programmu. Būtu labi tās atbildes nosapņot. Kaimiņi, Irita vispār tev pasēda ļoti labu ideju. Sarīkot tos īsti latviskos jāņus. Tu iedomājies, cik tev būtu krustiņu fanu? Kas par aģitāciju? Muļķības. Es neko tādu nekad neesmu darījis. Un skolā ar man neviens par to nemācīja. Nekad nav par vēlu mācīties. Ja gribi deputāta krēslu, šiverējies un kusties. Citādi nekā nebūs. Nu, un tagad, nu, ejam nu gulēt. Nu, ko tu te trinies visu laiku no vieniem sāniem uz otriem? Laiks ir kāpt, pa karjeras kāpnēm, uz augšu, uz augšu, uz augšu. Nu, cik tu ilgi būsi tajā apakšā? Laiks kāpt. Nu, kā tu vari gulēt tagad? Laiks ir kāpt, laiks ir celties, mosties augšā. Kur celties? Laiks ir kaut ko darīt. Nu, ko mēs tagad te guļam? Darīt, ko darīt? Mēs uzorganizēsim tādus jāņus, kādus šis pagasts savu mūžu nebūs redzējis. Es no tā neko nesaprotu. Māte Gogle visu saprot. Aiziet, aiziet, ejam! Tā, nāc man līdzi. Nu, lūk, ejam pie datora. Nāc. Tagad slēdz iekšā datoru. Un tagad šeit Goglē raksti. Kā svinēt latviskos jāņus? Kā svinēt latviskos jāņus? Nu, un tagad meklē. Paskaties, te ir viss pilns ar scenārijiem, ar jāņu dziesmām. Te tev būs visa nakts, ko darīt. Nu, labi, tu pastrādāji, kaut ko atrodi, te saglabā, un es tikmēr pagulēšu. Šobrīd es tev vajadzīga nebūšu. Labrīt, mīļais! Saulīte jau pa zemes virsmu staigā, bet tu te guli. Celies, celies. Nu, mosties, mosties. Tūlīt nāc jau uz brokastu kafiju. Smags darbs gan tam deputātam. Atkal šitā. Oho! Kas tu tie pa brīnumiem? Tu ko, jārnes organizēsi? Klausies, Ieviņa. Kas mums tur ar deju kolektīviem? Nu, nezinu. Tagad ar to covidu šķiet viss ir paputējis. Vai tautas tarpi pietiekoši? Kāpēc tev tādi jautājumi? Man ir ideja. Uztaisīsim Jāņu pasākums mūsu mājās. Tu gan pasaules brīnumi! Āzis par dārznieku! Kā es jums saku! Es visu nakti studēju par latviešu līgo svētkiem, tradicionāliem. Un man ir scenārijs. Un tu, sieviņ, man palīdzēsi. Bet tu... Tēt,
Bet pašlaik ciemos uz dzimtajām mājām ir atbraucis Džons Džeguns, jeb Jānis Deguntiņš, kurš Amerikā vada gospeļkori. Lai palīdz savējiem! Jā, tas taču ir mans klases biedrs. Es noteikti viņu sarunāšu. Un tik izcilam kordiriģentam visas pagasta meitenes pievienosies. Visas dziedās kā lakstīgalas. Es varu pīt vainagus un mākslinieciski noformēt norises vietu un fotografēt. Kaimiņu Irita, lai palīdz ar sieriem. Viņa sacels kājās visas draudzes sievas. Un sieru daudzveidība garantēta. Dēls! Klausies, tu Jāņa naktī būs atbildīgs par mējām un ugunskuru, ok? Labi. Sievā, iesim rudāta tauta un ar maniem vēlētājiem. Tiešām laba doma, bet vispirms jāiziet pie partijas priekšsēdētājas. Kundzei taču patīk, ka vispirms jau viņu uzrunā. Ielūksim arī viņu uz Jāņa pasākumu. Ai, viņa man atkal iegrūdīs tos vēlēšanas materiālus. Nav ko te... Spriedelēt, ievēl dzelpu uz priekšu, es tev visur būšu blakus. Un tos papīriļus taču vēlāk sadedzināsim. Tici man, viss būs labi. Mani pilnīgi noignorēja. Kā tukšu vietu. Labrīt, dēliņ. Nu, kā tad te vieta esi darbā? Nu, jā, tev jau labi. Tēta, birojā, kas nekait strādāt. Paklau, ko jūs ar vedekliņu darīsiet līgo vakarā? Jums ir kādi plāni? Krastmalā? Nē, klausies, brauciet labāk abi divi šurp. Tad tavai mīļotajai būs tik daudz, ko savam blogam safilmēt, ka viņa stailaifu uzskries no 60,000 vismaz līdz 100. Tu zini, kas te ir izdomāts? Tava tante ar onkuli rīkošot savā mājā līgo vakaru visam pagastam. Viņš taču cer tādā veidā sazvejot sev vēlētāju balsis. Jā, noteikti. Paņemiet līdzi dronu, fotoaparātu, nu, vārdu sakot visu iespējamo, tā lai var safilmēt no visiem rakursiem. Un tici man, visa Latvija pēc tam zvieks vēl ilgi. Labi, dēliņ, jā! Tu taču atceries, kur jābrauc, vai ne? Jā. Labi, tad es jūs gaidu, ja? Es esmu tik nogurusi no šīs garās braukšanas. Gāčā mīļais plūdzu atnest no kafiju. Tev melnu un bez cukura? Tā. Laiviņas. Sveiki, mani mīļie sekotāji! Šobrīd mēs esam Smiltenes, riņķī. Tur aiziet ceļš uz Pleskavu, tur aiziet ceļš uz Rīgu atpakaļ uz mājām, un tur aiziet ceļš uz Gulbeni. Jēm uz to vietu, kur mēs braucam kārtīgi izsmieties. Mana drauga mamma, Gačo mamma, mums zvanīja un teica, ka par šiem provinciešiem mēs varēsim kārtīgi izsmieties. Jāsaka, protams, ka esmu traki nogurusi no šī ceļa, bet to visu es daru jūsu dēļ, mani mīļie sekotāji. Un patiesībā var atzīties to, ka tas ir mans pirmais īstais lauku apmeklējums. Es esmu mazā sajūsmā, mazliet arī nobijusies, bet kopumā gaidāms ļoti jautrs ceļojums. Paskatāmies apkārt, pamājam,
dabūju suplūci un margrietiņas. Un es paprasīšu tevai mammai, lai viņa man uzpina vainagu. Paskaties. Nē, nu skaistas, bet man liekas, ka tās nav margrietiņas. Kā nav margrietiņas? Pagaidu, es pajautāšu saviem sekotājiem. Mani dārgie sekotāji, kā jūs domājat, šīs ir margrietiņas vai nav margrietiņas? Balsojiet lūdzu manā jaunākajā polā, bet man jums ir vēl viens jaunums. Šī ir garšo jaunā mašīna. Tētis viņam tos nopirka. Nu, bet mamma arī viņa ļoti lukina, tāpēc mums bija daudz foršu prieciņu. Ok, līdz nākamajai reizītei. Atā! Balsojam par margrietiņām! Taču mums vēl ilgi jābrauc. Nu, tālāko ceļu es īsti neatceros. Kādreiz braucu, veda parasti gulēju vai nu sēdēju telefonā. Bet ir taču Google Maps, dā. Nu, ok. Apskatīšos. Nu, šeit piedāvājās trīs varianti. Tā tad garāks, mazliet īsāks un pavisam īss. Ņem īsāko, es atpār gribu būt ceļā un gribu nonākt. Nu, lai notiek. Saule, jūs par šitādu arī braucāt? Es tev teicu, es neatceros. Es parasti gulēju vai telefonā sēdēju. Izskatās bīstam. Un man vajag cisāt. Nu, ko es tev šeit tagad tualeti dabūšu? Jā, dīvaini, nav nevienas tualetes pa ceļam. Bet tev ir pareizais goglamērts? Nu, vai tad ir vairāki? Nu, protams, ka pareizais. Nu, tikai ceļš laikam nav pareizais. Nu, tu pārbaudi vēlreiz. Nu, tā ir darīšu. Eju, kas tas par suni? Gaļ, jau kas veš?
Kas tas par līgo? Tas nav tā, kā es pēc mēģinājuma eju mājās. Līgo tas ir no iekšas, tā kā rūdzi, kad līgojas. Tā, lai visi jūt, ka jūs sakat līgo, tā tad visur viss līgo. Nu, vēl vienu reizi. Kas tā tāds? Folkloras grupas vadītāja. Kur viņu likt? Tur pie ugunskura. Sieviņa, paskaties, šī ir mūsu folkloras kopas vadītāja. Ko darīsim? Paga, man šķiet, ka pagastā ir vēl otra. Es skriešu viņu uzrunāšu. Nāk, vīrs atradu, izdevās tieši kā... Vai, paldies, meitenes, paldies. Sveiki. Mīļās, jums jāsaņemas. Diemžēl es savu lūzumu pēc nevarēšu jūs vadīt, bet jūsu vietā būs enerģiskā dace. Lūdzu, vārds viņai. Meitenes, es jums uzrakstīju runu. Jūs būsiet līgo vakara nagos. Jūs nesat sevī visas tautas folkloras vērtības. Jūs esat īsta folk, rock, pop, etno, grāvē grupa. No jums drebēs kalni un lejas. Krūtis uz priekšu, galvu uz augšu, ievelkam elpu un sākam līgo dziesmas. Neguļu, Janiša, nakti, līgo. Es ļoti ceru, ka jūs man kaunu nedarīsiet. Mūziku! Kuru mūs organizē lieliskais deputāts. Balsojam!
kungus! Par šiem svētkiem. Es kaut ko tik labu savā mūžā vēl neesmu redzējusi. Kā jūs šodien izbaudat vakaru? Kas jums šodien patīk vislabāk? Nu tādu sieru es savu mūžu neesmu ēdusi. Un alus, nu super! Kā jūs jūtaties šajā lieliskajā pasākumā? Vienkārši kolosāli, jo es taču neesmu bijusi tik jaukā pasākumā! Super! Nu ko, Ivo, viss ir tik lieliski, vai ne? Sirdsapziņa! Jā, tu mani nepazīsti! Kopš pēdējās reizes esi ļoti izmainījusies! Nu, tā varētu teikt, jā, bet es taču visu laiku dzīvoju tevī! Tāda tu man visvairāk patīc. Jā, tāda es esmu, tāpēc, ka tu esi tāds, kādu tu mani veido, tādas arī esmu. Nu ko, Ivo, tad par mums. Priecīgus svētkus. Par mums, priecīgus. Tēt, viena maija nokritusi, kur viņu likt? Iespraut tur. Mani bērni, šādu Jāņu naktī savā mūžā neesmu vēl piedzīvojis. Es arī neatceros, kad es tā būtu dejojusi un dziedājusi. Cilvēki, alu dzersiet! Nu šeit tos Jāņus gan jāplaista. Neticami. Bučošu citu reizi. Skriešu tagad. Šitie jaunumi ir jāizstāsta visiem. Kā tam, ko satikšu pagastā pa ceļam. Nu, labdien! Nu, es jau tevi sen gaidīju. Nu, kā tad pagāja mūsu vēlēšanas agitācija? Ai, nu, ko tu runā par tādiem niekiem? Par vēlēšanām tagad ir daudz svarīgākas lietas notikušas. Lūk, ir atnācis dokuments no novada domes. Un novada domes vārdā un personīgi savā vārdā. Es tevi apsveicu ar to, ka tu esi iecelts par pagasta kultūras dzīves organizatoru.
Par ko? Par pagasta kultūras dzīves organizatoru. Un vispār nav ko te lieki runāt. Lūdzu, atslēgas, dodies uz kultūras namu un organizē pēterdienas svētkus. Nu, ko teica? Ko teica? Kas ir? Ko teica? Zini, man liekas, ka tagad ir lielāka sūda nekā bija. Man viņi ievēlēja pa kultūras namu vadītāju, lai gatavojies pēterdienā. Kā? Bet tas taču ir lieliski! Tas ir brīnišķīgi! Tu iedomājies par kultūras namu vadītāju? Nu jā. Mēs abi organizēsim, mēs vadīsim, mēs plānosim, mēs domāsim, mēs strādāsim. Tas ir brīnišķīgi! Labāk nevarēja būt. Nu, ja tu tā saki. Bet dzīve taču ir pārsteigumiem pilna. Iedomājies, tu vari skriet, iet, domāt un darīt, bet notiks tā pat, kā kāds tur augšā būs lēmis. Tā jau ir. Cilvēks domā, bet Dieviņš dara.